ir, manuprāt, svarīgi, veidojot politiku uz priekšu, tiešām meklēt tos visus ceļus, kā mēs varam sabiedrība vairāk kļūt vienoti. Jo arī, nu, kārtējo reizi arī šīs vēlēšanas parādīja, cik ļoti, nu, sabiedrība ir sašķelta, un tā ir politiķu vaina. Pastāvīgi arī ar savu politiku, ar saviem izteikumiem, ar savu rīcību šo sabiedrību šķelt. Un tas nav Latvijas interesēs, jo Latvijas drošības interesēs ir, lai sabiedrība būtu vienota. Vairāk jau problēma ir tajā, ka visa priekšvēlēšana kampaņa, kas notika Latvijā, viņa bija organizēta tādā veidā, lai pastāvīgi cilvēkos iedzītu bailes. Un ja cilvēki ir tādā baiļu stāvoklī, nedrošības stāvoklī, viņi nav spējīgi analizēt situāciju, viņi vienkārši rīkojās aiz bailēm. Un tāpēc es domāju, ka šīs ir vēlēšanas, kurās uzvarēja bailes. Un vēl pēdējās vēlēšana dienā, ja iet informācija un uzsaukumi, kad ja neiesi balsot, nu, te būs Ukraina. Nu, tā ir negodīga attieksme pret vēlētāju, bet tāda ir cilvēka psiholoģija, ka baiļu stāvoklī saprātīgi lēmumi netiek pieņemti.